Jūnijs Rīgā. Tātad Rīgas operas festivāls. Šie svētki ir tapuši pirms 20 gadiem un laika gaitā ir kļuvuši par vērtīgu tradīciju, kuru gaida gan Latvijas kultūras gardēši, gan arī kulturāli ārzemju viesi. Šovakar festivālu atklās ar Francesco Čilijas operas Adriāna Lekuvrēra pirmizrādi. Vērīgākie kultūrziņu skatītāji gan jau atcerēsies, ka to iestudē viesrežisors francūzis Vincents Bussards. Mūsu filmēšanas grupa pašlaik, mirkli pirms festivāla sākuma, ir Baltā namā aizkulisēs, lai arī jūs sajustu pirmizrādes un festivāla atklāšanas patīkamo satraukumu. Labvakar, Anete! Labs vakars, skatītāji, mēs atrodamies operas nama aizskatuve. Patiesībā tās ir divas aizskatuves un absolūta aizspogulīja. Esiet sveicināti! Uz sarunu aicinājām galvenās lomas atveidotāji Tatjana Trenogin un diriģentu un iestudēju muzikālo vadītāju Mārtiņu Ozoliņu. Šis iestudējums vēsta par 18. Gadu Franciju. Mīlestība, greizsirdība, notikumi. Noraksturojiet lūdzu savu galveno varoni. Adriāna, mana mīļākā loma. Adriāna ir patiesa un ļoti īsta. Es jūtu, ka manai personībai ir tuva. Viss, ko dara Adriāna, viņa dara ar sirds. Mīl aizmirstot par sevi, spēlē teātri, aizmirstot par pasauli. Tā ir dzīve. Šeit uz skatuves iekārtojumā. Ir ļoti, ļoti daudz spoguļu, ko skatītāji pašā sākumā tikai ieraudzīs. Un šeit ir grīm galdiņš, cik es saprotu, vai ne? Tāpēc, ka jūsu varone ir aktrise. Jā, mana varone ir aktrise. Mārtiņ, noraksturojiet lūdzu šo skaņdarbu un šo laiku, kādu aptvers šīs operas iestudējums? Šis operas iestudējums ir tiešām balstīts uz patiesiem notikumiem. Un laiks, kad rakstīts, kad tiešām patiesas jūtas un emocijas ņēma priekšroku par citām lietām. Un es domāju, ka tas ir svarīgi arī šodien, jo, lai Adriāna būtu patiesa īsta, viņai apkārt ir šis fons, kas ir ikdienas teātris ar savām likstām, ar savām intrigām, ar notikumiem. Bet es domāju, tas īpaši svarīgs šajos laikos, kad mēs redzam, ka daudz izcila aktieri un aktrises, ko mēs tiešām varam saukt par divām, varbūt tās aiziet arī viņa saulē, un šīm brīdī mēs patiesi varam novērtēt šīs īpašības, ar ko īstu aktrisi mēs redzam, jūtam, sajūtam un spējam novērtēt. Tā kā ar šo iestudējumu sāksies arī Rīgas operas festivāls. Noraksturojiet tos nozīmīgākos kulminācijas punktus festivālā. Cik es varbūt būs gan opera, gan balets, gan operete? Jā, šis ir otrais gads, kad operas festivālā bez operas mēs redzēsim arī baleta jauniestudējumus, kur es īpaši gribētu izcelt Carmen Burana, kur piedalās arī koris, kas ir šī gada viens no brīnišķīgākajiem jauniestudējumiem, kāds mums ir. Un, protams, ka kulminācija būs galā koncerts ar viesu piedalīšanos un pašmāju iemīļotiem operas solistiem. Paldies jums par īso sarunu, ko veltījāt tieši pirms pirmizrādes, lai skan aplausi, lai skatītājs smaida un lai skan mūzika. Paldies!